Pārējais sitiens autā, 21-9, 1-0 pa setiem vadībā Pļaviņš Stočs. Nostēlājas atzībā Aleksandrs Samoilovs un arī viņam palīdzīgi rokas sniedz Jānis Šmediņš. 21. Punkts un Alam Šmediņam rezultāts pa setiem 1-1. Tagad jau pirmā mačbumba. Nu, kāds gan labu domājas? Pirmais sets 21-9, otrais sets. Protams, jā, pārliecinoši 21-15, bet, nu, jā, drīzāk ar uzsvaru, kas gan to būtu domājis pēc zaudējuma 9-21. Un kļūdās tāds Mārtiņš Pļaviņš. Jā, sitiens ārpus laukuma robežām, divas tādas svarīgas kļūdas Mārtiņam Pļaviņam. Varbūt vienam epizodu, kurā varētu diskutēt par spēles tiesnešumu un darbību. Saša, pēc pirmā zaudētā seta 9-21. Kāds bija tās sajūtas? Kas ir labs pludmās volejbolā, ka otrajā setā viss sākas no 0-0. Tas pats svarīgākais. Ja dramatiski nospēlēts pirmais sets, vienkārši aizmirst un sāk no jauna 0-0, ka spēle būtu sākusies no 0. Tā mēs arī izdarījāmies. Jānis Malac viņš ir nomierinājis. Es domāju, ka viņš bija sākumā pārāk uzvilcies. Viņš gribēja visu bumbu iešaidīt un visu laiku viņš ir paspēcīgs sit un viss gāja autā. Bet pats svarīgākais gala rezultāts un es ļoti priecīgs, ka komandas darbs un ap divu spējām laust spēlu un uzvarēt. Mēnesis laiks, lai kārtīgi sadzīvus. Kaut kādā formā esam labi. Šodien nebija tā labākā spēle no manas puses, bet, nu, es domāju, kaut kāds slieksnīts, ja mums ir sasniegs, bet, nu, mēnesis var pamainīt diezgan daudz, ko jau, es domāju, pozitīvā ziņā. Tā kā darbosimies, pastījāmies nākamās nedēļas kalendāru treniņu, tā kā brīvas dienas nav gandrīz, tā kā, nu, jā, darbosimies un tā jau skatīsimies, kā būs.